Re! Viss ēters ir te! Savukārt mēs dosimies uz vienu no tādām Vidzemes pērlēm vai Vidzemes vienu no centrālajām pašvaldībām – uz Cēsīm. Un Cēsu pusē atrodas mūsu kolēģis Māris Klūga šajā rītā. Māri! Labrīt, Māri! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Cēsu novads reformas rezultātā ir pieaudzis vairāk nekā divas reizes gan geogrāfiski, gan iedzīvotāju skaita ziņā, bet jaunais elektorāts var domē nav mainījis. Jaunā vienotība, kas doma vada jau 8 gadus, uzvarējus arī šoreiz, ieguvusi 45% balsu. Un kaut vai tas nav balsu vairākums, tas tomēr šāds rezultāts dod vairākumu mandātu domē. Un uz sarunas aicinājis jaunās vienotības sarakstu līderi Cēsu mēru Jānu Rozenbergu. Labrīt! Labrīt! Rozenberga kungs, trešais sasaukums šķiet jūs jau varēs likt kategorijā ar mēriem ilgdzīvotājiem. Kā pats vērtējat šo rezultātu? Paldies, jā. Es gribu teikt paldies visiem vēlētājiem, un kas ir devuši mums savu balsu un savu uzticības kredītu, un to arī centīsimies attaisnot. Protams, ka šīs bija ļoti sarežģītas vēlēšanas, jo būtiski mainījās teritorija, būtiski mainījās iedzīvotāju skaits, struktūra, un mēs ar sasniegto esam ļoti, ļoti apmierināti. Vai varēja labāk? To mēs grūti prognozēt, bet tas, kas ir sasniegts, tas tiešām mūs ļoti priecē. Vai gaidījāt, ka atkal jums varētu būt vairākums domē arī pēc šīs reformas? Nu, klusībā cerējām, bet, protams, tā konservatīvi domājot, mēs cerējām uz kādām 7-8 balsīm. Bet tā tad ir 10. Tātad līdz ar to, tas ir vairāk nekā varbūt cerējām, un par to mēs esam ļoti, ļoti gandrīti. Bet vai esat jau runājis ar topošajiem kolēģiem no citiem sarakstiem par iespējamu sadarbību? No politiskās loģikas viedokļa skatoties, jūs jau varētu arī ne ar vienu nerunāt. Vēl pagaidām neesam runājuši, jo ir vēl tikai pusē 10 no rīta, bet mums ir ilgstoša sadarbība ar Nacionālo apvienību. Jau tagadējā domē mums tāda ideoloģiska saskaņa ir ar progresīvo sarakstu un kustību par. Līdz ar to iespējams, ka mēs arī ar viņiem veiksim sarunas. Un es gribētu teikt, ka noteikti mēs runāsim ar visiem politiskiem spēkiem, lai vismaz uzzinātu, kāds ir viedoklis noskaņa un kādi ir iespējamie sadarbības principi. Jau minēju, ka Cēsu novads ir krietni palielinājies. Cik jūs pats esat gatavs un arī domas administrācija tam, ka šis atbildības lauks tad ir krietni pieaudzis? Jā, tas būs liels izaicinājums, un man pāris pieredzējuši cilvēki ir teikuši, viens ir vēlēšanas, otrs ir sadarbības saskarsmes punkti ar pārējiem politiskajiem spēkiem, un trešais ir šis lielais novads un tie izaicinājumi, kas saistās ar lielo novadu. Mēs esam izdarījuši tādu lielu mājasdarbu, lai 1. jūlijā, 1. domas sēdē apstiprinātu struktūru un nolikumu jaunajai domai. Tā, protams, būs tāda pārējais struktūra, jo vairākās nozarēs un segmentos vēl būs jāmeklē tie optimālie pārvaldes modeļi, bet katrā ziņā darbs tiks turpināts, nepārtrauktība tiks nodrošināta, pakalpojumi cilvēkiem tiks nodrošināti. Un runājot vēl par aktivitāti, protams, tā visā valstī zema Cēsīs 36,5%, varbūt nedaudz augstāk, bet noteikti nekas tās, ar ko varētu lepoties. Ko jūs un arī jūsu partija jaunā vienotība darīsiet, lai nākamajās vēlēšanās šis aktivitātes rādītājs būtu augstāks? Jā, tas ir diezgan nopietnis signāls visiem politiskajiem spēkiem, un es ceru, ka arī politologi paanalizēs šo procesu tieši kāpēc tik zems, jo es savā tādā sapratnē biju rēķinājis, ka vismaz 40% būs aktivitāte, 40-45%, bet zem 40% tas ir ļoti vērā ņemams. Un vismaz Cēsu gadījumā iespējams, ka tie iemesli bija sekojoši, kad apvienojoties 7 pašvaldībām, 7 novadiem, iespējams, ka viena vai otra novada cilvēki politiskajos partiju sarakstos neieraudzīja vairs tik daudz pazīstams cilvēks, un tas viņi tā kā mazliet attālināja no tās sajūtas, tās ir vēlēšanas par mani vai par manu konkrēto novadu. Līdz ar to es domāju, ka nākamajam novadam tas būs arī tāds milzīgs darbs, saliedēt, apvienot un ļaut noticēt, ka novads ir gan pilsēta, gan lauku teritorijas un par visiem rūpēsies vienlīdz labi. Un kā jūs veiksiet to saliedēšanu tad? Mums ir viens tāds jau ļoti labs, tad pagājušā piektdienā mēs iesniedzām
Eiropas kultūras galvaspilsētas pieteikumu, kur visi novadi ir iesaistīti. Un kultūra varētu būt viens no tādiem sabiedriskā aktivitāte, kultūra varētu būt viens no tādiem saliedējošiem spēkiem.